Svētku laikā pilsētnieki ar lielāko prieku dodas uz laukiem pie pļavā un mežiem izbaudīt Jāņu nakts burvību. Tās ir vietas, kur labprāt uzturas ērces. Entomologs Valdemārs Spuņģis skaidro, kur ir vislielākās iespējas ar tām sastapties. Ir vietas, kur ērču vairāk un kur mazāk ir. Piemēram, tādā pļautā zālienā, pilsētas vidē, jeb kaut kur lauka ciematā, tur viņi būs ļoti maz, jeb arī nemaz. Bet jābūt uzmanīgam ir meklējot to papardu ziedu. Jo tad jāiet pa taciņām, var iet pa zālājiem, bet nedrīkst iet, teiksim, tumsā pa mežu, kur nedrīkst iet, teiksim, pa izaugušām pļavām, jo tur ērču ir ļoti daudz. Šorīt pats pārliecinājos. Pie nodarbību ar bērniem, tur mēs četras ērces dabūjām, un nu pat tās dažas minūtes atpakaļ, tepat biķernieku mežā divas ērces dabūja. Arī pļaviņā, kas nopļauj tieši pirms Jāņiem, pa kādai ērcei var atrasties. Ļoti svarīgi, vai tā pļaviņā uzturās mežu zvēri, jo mežu zvēri tie, kas izpotē ērces. Un, jo tas mežu zvērs tur ir barojies, te pļaviņā, un tā ērce tur nokritusi, tad viņas pēcnācēji arī tur tajā vietā būs. Ērces cilvēkam var izraisīt vairākas slimības. Visbiežāk tās pārnēsā encefalītu un Lyme boreliozi. Ja pret pirmo kaiti ir iespējams vakcinēties, tad pret otro vakcīnu nav. Tāpēc ir vērts, cik vien tas ir iespējams pasargāt sev no ērces piesūkšanās. Tad ir visādas smaržīgās vielas, ko smidzina uz drēbēm. Priekš ērcēm galvenais apsmidzināt kājas kaut kur augstumā līdz ceļiem, jo ērces uzturās apmēram 20-30 cm augstumā. Tur, kur garāk zāle, es tur nerekomendētu iet. Arī tam, ko velkam mugurā, ir nozīme. Proti, ir lielāks iespējas ērci uz savu apģērbu pamanīt, pirms tā ir piesūkusies. Ja tā ir tumsa, tur gaišais apģērbs neko daudz nedod. Pa dienu, protams, uz gaišā apģērba to ērci vieglāk ieraudzīt ir. Ja tur melnas bikses, tad ērci var palaist garām. Un vakarā noteikti jāpārbaudās ir. Ģimenes ārste Oksana Ježova aicina cilvēkus dodoties pie dabas paņemt līdzi rīku sērču noņemšanai. Tos var iegādāties aptiekās arī zooveikalos. Ja tomēr tādu nav, tad var izlīdzēties arī ar diegu vai pinceti. Galvenais ir atcerēties, ka tāda situācija var būt, lai mūsu atpūta nepārvēršās stresā. Ja ērce ir piesūkusies, ieteicams to noņemt pēc iespējas ātrāk. Ja tomēr tā ērce ir piesūkusies, un mēs izdomājām, ka mēs analizēsim un izvērtēsim, vai tā ērce bija inficēta ar kādu saslimšanu, ērce būtu jānodot vesela un dzīva. Ja? Parasti 72 stundu laikā, bet jo ātrāk, jo labāk. Jāatgādina, ka inficēta ērce automātiski nenozīmē, ka cilvēks saslims ar kādu no tās pārnēsātajām slimībām. Ulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.